Paskaties, ko tu izdarīji? Man bija 25 gadi, es pirms tam hokeju spēlēju, es vēl boksējos, un es atnācu no armijas, gribēju turpināt vēl sporta karjeru, bet man vienkārši elementāri pateica, ka tu vecīt, tu jau pavecs, tu jau nekam nedari. Tam bija tāds draugs, paziņš, klasbiedrs, kas ieteica, lai es negribu nākt uz bodybuildingu. Tas bija pagrabā, kur oda pēc sviedriem. Labākā gadījumā, ja bija, tad bija vēsais ūdens, augstais ūdens, ļoti bieži pazuda elektrība. Tā mēs sākam un cīnījāmies, un tā es līdz šim turpinu darboties. Principā es startēju 32 gadus, katru gadu bez pārtraukuma. Tas spēļokais pasaulē vienīgais tāds esmu. 1986. gadā, kad es pirmoreiz kļuvu par Latvijas čempionu, pēc tam varētu pieminēt varbūt 2008. gadā, kad es pirmoreiz kļuvu par Eiropas čempionu IFB versijā. 2009. gadā es novinēju pavasarī pasauli. Šie tādi tituli, kur Latvijā, laikam nav, nav. Tā kā praktiski es startēju visos turnīros, kādi ir. Nevar būt tāda piesim programma vai diēta plāns, kas der visiem cilvēkiem. Kas der visiem, tas nedara nevienam. Protams, lielā sportā bez farmakoloģijas neiztiek, bet pamatā ir darbs un vēlreiz smags darbs. Jebkurā gadījumā, ja kaut kur neiet, var atrast attaisnojumu. Cilvēks atrod attaisnojumu, lai sevi attaisnotu, meklē kaut kādas apstākļus. Bet viss ir cilvēkā pašā. Visi mūsu galvā, ja mēs gribam, mēs varam sasniegt. Un ar savu piemēru pierādīt, ka mēs varam izdarīt praktiski dzīvē visu. Visi mūsu galvā, ja mēs gribam, mēs varam sasniegt. Un ar savu piemēru pierādīt, ka mēs varam izdarīt praktiski dzīvē visu. Pamatā ir darbs un vēlreiz smags darbs.